Tā, es domāju, bišķi vēl pagaidīsim tagad. Pie mums nāk pirmais ciemiņš šajā sērijās, un viņa vārds ir neviens cits kā Kaspars Stupels. Nu, tā kā mēs esam šobrīd TET koncepta veikulā, man ir tāds pirmais jautājums tev. Ka es varu izvēlēties telefonu? Ja tu varētu paņemt pilnībā jebko šobrīd, kas ir tā lieta, kuru tu ņemtu vienkārši, nu, ja tā vienkārši dāvinās aptvēr? Man 10. Telefons izkrita vakardien no rokām, un vajag jaunu, tā kā ejam pakaļ. Telefons, laba mūzika droši vien, ka tāda tumiņa nodarētu tādu liela, jo forša skaņa ir forša skaņa. Tad es esmu savām austiņām šogad uzsēdies virsū, un es arī vairs neklausos neko lidojot. Televizoru diemžēl neskatos ikdienā. Īstenībā nākamais solis ir, es gribētu ar tevi bišķiņu uzspēlēt Xbox. Kur ir tev mīļākā aplikācija vai drīzāk, nu, kurā tu visbiežāk sēdi un vairāk laika pavadi? Instagramā droši vien, ne? Nu, man personīgi ir laikam kaut kādas 4 stundas dienā Instagramā. Nu, ir 2 līdz 4. Daudz pa daudz, ne? Jā, daudz pa daudz. Bet tu dari jēdzīgas lietas vai tikai scrollo? Nu, principā... Es atceros, tev ir labs, cik es skatos. Nē, nu jēdzīgs. Nu, man tā liekas kaut kā jēdzīgs. Un kāpēc tu teici, ka televizoru vispār neskaties? Nu, tāpēc, ka nu kā es daudz ceļoju, un manas dzimtās īstās mājas ir Vecpiebalga, un tad vienkārši, ja tu gadā tikai kaut kādas tur noteiktas dienas esi tur, tad man... Jā, turētu kaut kādu tur pieslēgumu diezgan muļķīgi ir. Holandē nē. Galvā tu man iešā celī un galvā tikai. Jā, no kādu cilvēkā. Holandē es neskatos. Sacensību dienās mēs esam pūrē, tur mums nav satelīta tā kā. Rīgā, kad paliek pie čoma, mums arī nav televizors. Jā. Īstenībā, jo man liekas, diezgan tur tāda nevajadzīga informācija varbūt tās reizēm atnāk no tās televīzijas. Bet es, nu, man kompis ir, nu, es kompī visu to, ko, nu, ko es gribu skatīties, es noskatos tur. Jā, izrāpnes ir dārā, jā. Nu, kaut kāds kaulus toču salauz, mugurkaulu tikko salauz tev. Šitā. Par skrējritiņiem tīri vēl aktuāla tēma uz ielām. Nu, viņi pātru iet, man liekas. Priekš tā, lai viņi būtu droši uz... Jā, man liekas, pēc tam ķiverē viņi diezgan ātri iet. Man liekas, ka viņiem diezgan maz kontroli arī, ne tāda? Nu, kad brauc. Es neesmu ne, pats brauc. Jā, es jo es vienkārši, tas, ko es gribu tagad, mēs esam pabeiguši cīņu. Es vinnēju, ne? Tu vinnēji, un tagad es vienkārši gribu vēl vienā lietā ar tevi sacensties, un re, kur viņš stāv. Akmeņš, čērs, papīri, rīts, 1, 2, 3. Kur ir gāze? Šitais nebūs gāze, bet lai viņi sāktu braukt, tev ir jāiestumjās bišķiņi. 3, 2, 1. No 7. Nice! Ne? Come on! Tu esi to darījis jau iepriekš? Jā, simtdaļās. Simtdaļās? Cik tur bija? 79. Paldies tev, ka skatījies šo video. Obligāti uzsviet pogu subscribe un tiekamies jau nākamajā.